Re, viss ēters ir te! Labvakar, kolēģi, labvakar, skatītāji. Latvijas televīzijas sporta redakcijas kolēģi Andris Auziņš, Udis Joksts un Raimonds Rudzāts intervēja daudz bērnu vecākus, uzklausīja sportsko un sporta klubu vadītājus, arī trenerus. Gan mūsu parādīties izžēdi, gan arī aizkadrā palikušās sarunas apliecina, ka sportojošo bērnu vecāku veikto maksājumu, tai skaidrā skaidrs naudas maksājuma apmērs ir ļoti liels. Situācija šajā ziņā ir visai drūma, ko atzīst visas iesaistītās puses. Mēs problēmas, sūdzības un faktus ne tikai uzklausījām, bet paralēli meklējām risinājumus, kā ar valstiska regulējuma palīdzību krasi mainīt esošo praksi un padarīt bērnu sportu par vienu no Latvijas prioritātēm. Lielu ieguldījumu šī mērķa sasniegšanai pēc mūsu aicinājuma brīvprātīgi deva zvērināt advokātu biroja Sorainen komanda, kas pētīja un analizēja daudzu valstu pieredzi un ieviestos mehānismus bērnu sporta atbalstam un sagatavoja vairākus priekšlikumus, kuru ieviešana Latvijā nodrošinātu būtisku atbalstu bērnu vecākiem un bērnu sportam kopumā. Pirmais ierosinājums ir celt attaisnoto izdevumu slieksni līdz Igaunijas līmenim. Tas ir fiskāls priekšlikums, jo praktiski tas nozīmē veikt neliels grozījums likumā par iedzīvotāju ienākumu nodokli, kurā šobrīd noteikts attaisnoto izdevumu par ģimenes locekļiem slieksnis 600 eiro, kamēr Igaunijā attaisnotie izdevumi ir paredzēti divreiz lielākā apmērā 1200 eiro. Zvērnāts advokāts Jānis Taukačs to raksturo kā politisku jautājumu. Tātad, jā, pirmais priekšlikums ir pacelt, faktiski dubultot mūsu attaisnoto izdevumu slieksni līdz Igaunijas līmenim. Es domāju, ka šajā ziņā tas ir vairāk politisks jautājums, ar ko mēs esam sliktāk par igauņiem, ja mēs ļaujam atskaitīt izdevumus divreiz mazāk nekā mūsu ziemeļu kaimiņu. Līdz ar to es domāju, ka tas ir tīri tāds fiskāls priekšlikums. Otrs priekšlikums ir atbilstoši Zviedrijas modeliem grozīt līdzinējo attaisnoto izdevumu atskaitīšanas kārtību, padarot to vienkāršāku, saprotamāku un ātrāku. Piedāvāto izmaiņu būtība, norēķinoties par bērnu sporta nodarbībām, vecāki pakalpojumu sniedzējiem uzreiz maksāt par nodokļu tiesu mazāku atlīdzību. Tādējādi vecākiem nebūtu jāgaida gada beigas, lai ienākuma deklarācijā varētu atskaitīt nodokļu izdevumus un saņemt atpakaļ samaksāto nodokļu daļu jeb nodokļu atmaksu. Ieviešot šādu kārtību, ieguvēji būtu gan bērnu vecāki, kuri saņem svarīgu atbalstu, gan pakalpojumu sniedzēji, gan arī valsts, jo tika nodrošināts vienlīdzīgs un godīgs tirgus. Ja es esmu kā pakalpojumu sniedzējs, tad es saņemu šo atlīdzību no diviem avotiem. Pirmkārt, es kā treneris varu saņemt atlīdzību no vecākiem, kas ir summa, ko es esmu nolīdzis mīnus nodoklis. Un nodoklis man nāk no valsts. Tas dod, pirmkārt, vecākiem iespēju samaksāt mazāk uzreiz, nevis gaidīt gada beigas, kad ir šis te attaisnotais izdevums atskaitāms gada deklarācijā. Tātad ātrums. Un otrkārt, tas legalizē tirgu pēc būtības pakalpojumu sniedzējiem, jo šajā situācijā, lai es saņemtu to summu no valsts, es, protams, atklāju visus savus ieņēmumus un tas padara tirgu vienlīdzīgāku un godīgāku. Trešais priekšlikums ir samazināt PVN likmi bērnu sporta nodarbībām un pakalpojumiem, kā tas ir daudzās Eiropas Savienības valstīs. Izvērtējot Latvijā spēkā esošo regulējumu un salīdzinot to ar Eiropas Savienības PVN direktīvē atrunātajiem pieļaujumiem izņēmumiem, ir konstatējums, ka salīdzinājumā ar citām valstīm Latvija PVN izņēmums sportam ir piemērojis ļoti šauri. PVN atvieglojuma noteikšana sporta nodarbībām un pakalpojumiem ir politiski izšķiršanās par to, vai Latvija šādā veidā vēlas atbalstīt sportu vai nē. Viena daļa ir samazināta PVN likme tieši sporta infrastruktūrai vai sporta arī sporta nodarbībām, kas ir pieļaujams. Bet otra daļa ir šie te dažādie izņēmumi, kas vispār ļauj nepiemērot PVN. Un tur ir iespēja Finanšu ministrijai tomēr plašāk paskatīties nekā tas, kā līdz šim Finanšu ministrija ir interpretējusi šos te PVN izņēmumus. Mūsu piedāvātos priekšlikums ievies praksē var ļoti ātri. Tam nav nepieciešama jauna normatīvo aktu vai sarežģītu grozījumu esošajos aktos izstrādāšana. Zvērnāt advokāti Jāņa Taukača vārdiem runājot,
Tas vairāk ir jautājums par prioritātēm un vēlmi uzlabot esošo sistēmu, kas ir samērā vienkārši izdarāms. Ir tikai jāpiespiež Finanšu ministriju šajos jautājumos iedziļināties. Bērnu sporta uzrēķina komanda aicina pēc iespējas ātrāk ieviest bērnu sporta atbalsta mehānismus un vienlaikus izskaust plaši izplatītos skaidrs naudas maksājumus bērnu sportā Latvijā, lai tas beidzot iznāk no tās augtās ēna ekonomikas zonas un ieņemtu savu vietu mūsu ekonomikā.